tiešām prieks, ka Aigars savā neprātā paaicināja arī man runāt starp par skriešanu, jo esot tādā kompānijā, es jūtos kā tāds lauku muzikants, kas nejauši uz skatuves nonāca Rolling Stoniem, jo tiešām apbrīnojami ir viņu sasniegumi. Mani sākotnējie treniņi skriešanā bija, nu, gluži kā tāds pusauģu seks, kas no sākuma notiek ātri un reti, pēc tam viņš notiek biežāk, bet tikpat ātri. Un tikai ar laiku mēs saprotam, ka ir jāieklausās savā ķermenī un ir viss jādara lēnāk un izjustāk. Tas attiecās arī uz treniņiem maratonā. Mans pirmais skrējiens bija no Vecrīgas pār Akmens tiltam līdz AB Dambja galam un atpakaļ. Un tie bija 3 kilometri, par kuriem es biju ļoti lepns, bet es nevarēju saprast, kā var noskriet 5 un vairāk kilometrus. Bet tagad skrienot un kaut ko jau vairāk saprotot no pace un no tā, kādā, teiksim, sirds ritmā vajadzētu skriet, es sapratu, ka es tos 3 kilometrus skrēju nu, tā, ar video ātrumu 14 km stundā, kas priekš manis arī šobrīd ir nenormāls ātrums. Un tāpēc es saprotu, kāpēc es tos 3 km nevarēju noskriet. Vairāk par viņiem. Un šis ķēms ir, jā, šis ir tas pirmais maratons, mazliet pirms finiša, un kā redzam, man pat tūlīt apdzīs sieviete ar maisiņu. Bet, nu jā, šī sieviete ir man dzīvesbriedra, un viņš šobrīd, starp citu, teica, kamēr tu runās, es skriešu. Domājot par tiem zaķīšiem un nesteidzieties, jo arī maratonā, man liekas, ir vecā gudrība, jo lēnāk, jūs kaut ko darīsiet, jo jūs ātrāk nonāksiet pie rezultāta. Paldies! Es ar prieku un pavisam noteikti varētu kalpot šeit kā piemērs ar domu. Ja viņa var noskriet, tad jau nu, es pavisam noteikti varu noskriet. 2009. Gada rudenī, kā jau minēts, mana māsa pieteicās Parīzes maratonam. Viņa ir skrējēja, viņa jau bija noskrējis pusmaratonu. Taču es biju noskrējis 8 km augstākais. Un es izlēmu, kādēļ gan ne, kādēļ nepieteikties, viņa brauc, Parīze ir skaista, tas ir tikai pēc pusgada, gan es tikšu galā. Un būtībā es pieteicos pilnīgi noteikti neapzinādamās, ko tas nozīmē. Sākot ar janvāru, ļoti apzinīgi, rūpīgi sāk trenēties, 3-4 reizes nedēļā. Es sevi atklāju lielu spēku, skriet 3 stundas no vietas uz celiņu ar skatu ķieģeļu. Sienā. Es atklāju, ka es varu skriet ārā sniegā un daudz citas lietas es par sevi uzzināju. Tad, kad es no rīta 8:00 biju pie Triumfa arkas un redzēju 26 tūkstoši skrējējus, tad es beidzot sapratu, uz ko es esmu parakstījusies tikai tajā brīdī. Bet nu, tad sākās mans maratons, sākās mana pārbauda ar ego, un ko es visam noteikti novēlu atcerēties visiem sportistiem. Startā ļaujiet, lai visi jums skrien garām. Ir ļoti, ļoti grūti pārvarēt to sajūtu, ka visi skrien garām un tu jūties kā pilnīgs pēdējais un vispār, par ko vispār iet runa. Bet tad jūs sapratīsiet, ka finišā jūs varat skriet garām. Protams, 33. 35. Kilometrs, kad liekas ārprāts, ko es šeit daru, bet es pateikšu, tā man ļoti palīdzēja, ir tāds Adidas My Coach. Viņš tāda lietiņa, kur skaita soļus un ausī skaista vīriešu balss saka visu kaut ko Linda, to es noskarējis tik un tik un tik un tik un palic tik un tik. Protams, pilnīgi nepareizi, jo es nebiju nokalibrējis pareizi. Bet ticiet man 36. Kilometrā, kad vispār vairs nekam nav spēka, ne runāt neko, un es viņu vienkārši slēdzu iekšā, tāpēc, ka man patika, kā kāds man runā un tik skaistā balsī. Protams, finišs pie Triumfa arkas un tas atsvēra visu, un man bija laiks virs 5 stundām, bet es atradu sev tādu foršu argumentāciju, tā ka man teica cilvēki, virs 5 stundām, kas tas pa laiku ārprāts? Es vienmēr atbildēju, nu, bet pamēģinu pats noskriet 5 stundas vairāk bez apstāšanās, vai tas ir viegli. Atcerieties vienmēr, ka tas ir jūsu skrējiens, un neviens cilvēks no ārpus nevar pateikt, ko jūs varat vai ko jūs nevarat izdarīt. Un galvenais ir izbaudīt to skrējienu un no pieredzes var pateikt, ka nav skaistāka veida, kā redzēt Parīzi, skrienot maratonu. Nu tā, paldies! Ja padomu tādu vairāk, mans personiskais
piedzīvojums, man personiskā pieredze, jūs varat tos padomus izmantot, ja jums tas ir aizstoši, es tikai par to priecāšos. Triatlonā skriešana ir viena trešdaļa no visu sporta veidu, tādēļ, ja viena trešdaļa no tā, ko es stāstu, jums liksies interesanti, tas jau arī ir daudz. Ziet, uz starta vai gaidot šīs sacensības kā svētkus, es jau saku, ka es šodien būšu pats labākais es. Es cīnīšos ar sevi, un tajā brīdī tev apkārtējie, it kā pārējā konkurenti pazūd, tajā brīdī tu koncentrējies uz sevi. Un ja pēc distances, neatkarīgi no rezultāta, tu vari paskatīties spoguli un pateikt, es esmu patiešām lepns par to, ko es šodien esmu izdarījis, es esmu sevi pārvarējis, tad tā diena ir izdevusies, tad ir kaifs no tā, ko tu dari. Tā otrā lieta ir, katram pienāk kaut kāds grūtais brīdis sacensībās. Vienalga, tas ir kāds noteikts kilometrs, ja jūs skrienat pusmaratonu, tad ir klasiskie 16-17 maratonā, tad attiecīgi 33 vai kā. Tas, ko es esmu sapratis, ka tad, kad tu 8-9 stundas dzīvo distancē, tev vienā vai otrā brīdī pienāk tas moments, kad es to vizualizēju kā kaut kādi demoni vai kā viens uz viena pleca sēž, otrs uz otra, viens ir tas, kurš saka, viss pietiek, tu vairāk nevari, tev viss sāp, tev neko nevajag, cik var, kāpēc jāmokās, un tad otrs ir tas, kas mēģina attiecīgi atrunāt. Lai viņos neklausītos un lai saprastu, kā iet tālāk, es esmu pats priekš sevis nodefinējis tos divus brīžus, kurus es gribu piedzīvot. Un es gribu piedzīvot pirmkārt tie pēdējie 300-400 metri finiša koridorā. Tas ir tad, kad apkārti skatītāji, tas tad, kad ir ovācijas, tad, kad tu jūti, ka tu lido nevis skrien. Tad, kad ir prieka asaras acīs, tad, kad tu visiem high five dot, un tad, kad tev ir vienkārši zosādi uz rokām. Tas ir tas moments, dēļ, kura ir vērts skriet un turpināt un izdzīvot. Jo, ja tu izstājies, tad tev šī momenta nav. Un tas otrs ir tā pusminūte vai minūte finišā, kad sieva tevi apkamp, iedod buču un pasaka, es ļoti tevi lepojos. Tajā brīdī tie vārdi skan tā kā nevienā citā. Un šīs divas lietas ir tās, po kurām es visu laiku domāju, tad, kad man paliek grūti. Es par to domāju, tas man arī rada pozitīvo tādu emociju, un es zinu, ka jāiet tālāk, lai šos momentus piedzīvotu. Izdomājiet to balvu, kas būs pēc šīm sacensībām. Vai tās ir vakariņas kopā ar draugiem, tur par vīnogu sulas izvēle, Aigars var pakonsultēt noteikti. Vai tas ir apskatīt divas, trīs dienas to valsti, kurā jūs esat. Bet tam ir jābūt kaut kādam tādam notikumam, ko jūs izdzīvojat, izsvinat, un vislabāk, ka to svinību var izdzīvot kopā ar kādu. Izbaudiet jūsu 21, 10, 5 vai 42 kilometrus, kas Nordiem maratonai paredzēti. Paldies jums! Mans skriešanas stāsts ir saistīts ar divām olimpiskajām spēlēm. Vienām tās, kuras es skatījos televizora ekrānā, tās bija Pekinas olimpiskās spēles. Tās bija manas pirmās olimpiskās spēles, kuras skatījos televizora ekrānā, jo pirms tam es par sportu tiešām neinteresējos. Un tas redzētais man tiešām tik ļoti iedvesmoja, ka es nolēmu, ka es noteikti gribu pati piedalīties olimpiskajās spēlēs. Nekad nav par vēlu sākt skriet, jo tad, kad es biju atradusi treneri no Pekinas olimpiskajām spēlēm, tas bija 50 km soļotājs Igors Kazakevičs, kurš Pekinā soļoja 50 km un izcīnīja 16. vietu. Un man uzrunāja tas, ka viņš pretī trenerim bija uzrakstījis pats. Man likās tā jocīgi, kā cilvēks, kurš piedalās olimpiskajās spēlēs, var sagatavoties bez trenera. Tad es viņam aizrakstīju un pie sevis tā nolēma, ka šis cilvēks varētu būt mans treners, lai sagatavotos nākamajām olimpiskajām spēlēm. Protams, es viņam par to neteicu. Es teicu, nu, es esmu dace un es gribu sākt skriet. Mēs tikāmies tad, kad manā dzimšanas dienā, tas bija 1. decembrī, man bija 27 gadi. Un tas bija pirmais treniņš Daugavas stadionā. Igors soļoja savu lēno treniņu, un es skrēju, un es viņam netiku līdzi, jo vienkārši, nu, es nebiju iepriekš ne skrējusi, neko citu darījusi. Pēc pusotra gada, kad es biju sākusi skriet, mani no Bauskas, jo es esmu no Bauskas, mani aicināja piedalīties veterāna mačos, un tad es tā pirmo reizi sapratu, kad es laikam esmu, nu, tiešām sportā es esmu jau veca, tā kā veterāns, lai gan man bija tikai 29 un tā, nu, fiziski tā it kā nejūtos veca. Nākamais tāds padoms ir, lai tas pirmais maratons ir neaizmirstams. Mans pirmais maratons bija pēc 8 mēnešu treniņiem.
pirmajā maratonā man bija jāskrien tādi, tur bija 5 apļi. Un tad, kad Igors man pievienojās pēc tā pirmā apļa ar velosipēdu, viņš man prasīja, kāds, nu, kāds tad ir tas rezultāts manā pulkstenī, ko tas rāda. Un es pateicu, viņš teica, nu, viņš tā šausminājās un teica, nu, vispār, ka jāstājas ārā, jo ja es esmu iesākusi pātru, tad noteikti, kad beigās es krietni noplīsīšu un kad es maratons būs nu, ar tādām negatīvām emocijām, ka man būs uz beigām nu, tā kā ļoti jācīnās. Bet es uz viņu tā dīvaini paskatījos, jo es ļutos ļoti labi. Un es turpināju šo skrējienu un es finišēju par 8 minūtēm ātrāk nekā man bija plānots. Bija plānots, ka es maratonu noskriešu pat 3 stundām un 10 minūtēm, bet es noskrēju 3:01:53. Un pirmais maratons ir neaizmirstams, mēs pirmos, es domāju, neaizmirstam, jo kopumā es esmu noskrējusi 10 maratonus un nu, pirmo es tiešām neaizmirstu, ja tur pa vidam ir bijuši maratoni, kurus es skrienu, tā teikt, treniņu režīmā arī un tā, bet tad, nu, tur kaut kādu sesto vai septīto es tiešām pat neatceros. Bet pirmais maratons man bija tāds iedvesmojošs. Pēc šī maratona nolēmām, kad es gatavojos olimpiskajām spēlēm, tas bija tāds atspēriena punkts. Pirmais maratons bija atspēriena punkts. Man liekas, ka tas, kas notiek tajā pirmajā maratonā, ir tīpaši, tur ir ļoti daudz cilvēku apkārt, tad nu, tas ir spējas, kas iet pāri mūsu apziņai, ko mēs, kam mēs esam gatavi vai kam mēs esam gatavojušies. Mana skriešanas sākšanās vēsture ir saistīta ar orientēšanos, kas man ir ļoti mīļa, mīļa nodarbošanās. Es piedalos arī rogainingos, kas ir 24 stundas sacensības. Un es to darītu labprāt daudz biežāk, bet es pieņemu, ka jūs visi pazīstat tādu situāciju, ka jūs pēc darba dienas esat noguruši un pie tam tas darbs maļās galvā vēl stundu, divas, trīs, iespējams, arī sapņos rādās. Ja es atnāku mājās no darba un manā galvā noteikti šitāds bardaks, tad es saprotu, ka man jāiet vienkārši skriet. Un skriešana ir tā, kas man palīdz pirmkārt sakārtot domas. Un ja es izeju ārā un noskrienu savus ierastos 10 kilometrus līdz mežparkam un atpakaļ, tad es atskrienu atpakaļ ar šādu te glīti sakārtot plauktu, un man viss ir skaidrs un viss ir brīnišķīgi. Šī ir tā pozitīvā puse, kas man liek vilkt kedas kājās un doties ārā un skriet. Skriešanu es izmantoju, lai izdomātu vismaz vienu labu foršu ideju. Vienalga, vai tas ir darba sakarā, vai jā, varbūt tas ir kaut kāds mans nākamais mērķis vai nākamais ceļojums, bet tad, kad man galva ir pilnīgā kārtībā, tad es sāku darbināt savus smadzeņu motoriņus un izdomāju vairākas labas idejas. Un tā ir tā lieta, kad es atnāku mājās no darba un kāds man ir nokaitinājis. Priekšnieks, kolēģi, varbūt es nevaru kaut ko izdarīt un man ir vēna milzīgas dusmas, vēna baigā trauksme. Ja es neko nedaru, tad nu, jautājums, kā es tās emocijas izpaužu, vai es viņus apēdu sevi un tad tur visādi brīnumi var, veselības problēmas var rasties no neizpaustām sliktām emocijām. Savukārt, ja viņas izskrien, tad nekādas problēmas nerodās. Ja man ir sakāpinātas emocijas vai es esmu par kaut ko uzvilkusies, tad labākais ir uzvilkt kājās kēdes un aiziet to visu izskriet. Nu, tāds ir mans stāsts. Pats sēdēju tur un iedvesmojos no visiem šiem stāstiem un atceros pats sev, kā es pats kādreiz sāku. Un tās ir mans pirmās sacensības ar džinsām un ar melnām skaistām zeķēnes skrēju. Tas bija kokvilnas krekls. Tas bija nozīmes. Stilam pilnīgi nav nozīmes, jā. Es biju pilnībā atbrīvots no fizkultūras. Man bija pateikuši, ka man ir plakana pēda un šķība muguri. Un, nu, un ar tādu pārliecību es arī visu laiku dzīvoju, nekad arī īpaši ar sportu neaizrāvos, bet Amerikā, kad es atbraucu mācīties uz Ameriku, tad tā bija tā vieta, kur es tā pa īstam saslimu ar skriešanu, un šis bija tiešām mans pirmais skrējiens. Ir viens tāds autors, Haruki Murakami, iespējams, jūs arī viņu esat lasījuši un tā tālāk. Viņš ir daļliteratūras autors. Arī latviešu valodā izdodas un tā tālāk, un kaut kādā brīdī es piefiksēju, ka
Es maz nezināju, ka Murakami raksta par skriešanu. Ne tikai raksta par skriešanu, ka viņš patiesībā pats ir maratonists. Un, ja es sastapos tādu grāmatu, varētu talk about vai ne talk about running, vai ne sakot, par ko es runāju, kad es runāju par skriešanu. Un viņam bija neticami labs citāts, manuprāt, kas man iespiedās atmiņā par to, ka tad sāpes ir neizbēgamas, tad jautājums ir par to, vai jūs gribat ciest. Šajā sakarā attīstīja, tas skanēs jocīgi, bet sāpju teoriju. Un, ko jūs ieteiktu, jums arī paklausīties, varbūt kaut kas no tā viss sanāk. Man sanāca trīs šīs sāpju teorijas paveidi, kuras es nākot uz šajiem birojā uzzīmē. Tad šīs apakšējās asas ir laiks, ko es pavadāju treniņos. Ja? Un zaukšu, un tās savukārt vertikālās asas ir sāpes, ko jūs izjūtat, nu, teiksim, tad, nu, skrienot. Ja? Un te ir kaut kādā brīdī, kad jūs esat trenējušies, pienāk maratons. Ja? Nu, ir reizes, un ir cilvēki, kas dzirdētu, ka viņi bez treniņiem šito lietu vispār izdara. Nu, viņi tur sāk kaut kur, vai īpaši pat netrenējās, varbūt divreiz nedēļā paskrien, reiz nedēļā paskrien. Nu, un tad pienāk tā maratona diena, un tad viņiem ir tās lielās sāpes. Jūs redzat, tā sāpi līkni iet uz augšu. Šādā veidā es noskrēju savu Romas maratonu. Tas bija maratons, kur es divas nedēļas pirms tam es biju aizbraucis atvaļinājumā uz Bordeaux, tas ir tāds vīna reģions. Daudz patērēja vīnu un ir zos aknes, vēl visāds gardumas un tieši tāpat kā Ulrikai, bet man jau 15. Kilometru es sapratu, ka būs liels problēmas un es uzreiz atslābu. Noskrēju 4 stundās 45 minūtēs. Roma man galīgi neinteresē tajā brīdī. Tad nāk otra teorija. Tas ir ar gatavošanos. Ja? Kas šeit mainās? Šeit jūs gatavojaties. Te jau vairs nav tā, nu tā, pilnīgi neko nedarot. Ja? Šādā veidā es esmu noskrējis praktiski lielāko daļu visus savus maratonus. Te ir tā, ka tu, protams, gatavojies uz skrienu viens trīs reizes nedēļā, tieši tā kā Ulrika. Ja tu esi svētdienas skrējies, un es vienmēr visu dzīves esmu bijis svētdienas skrējies. Un, nu, visā tam gadījumā, ja tu nekad nezini, kad tev uznāks kārtējā ballīte, piemēram. Ja? Vai tā, ko tev draugi atnāk, un tu gribēsi viņiem pasēdēt. Ja? Tad tu zini, ka, nu, ja šodien pasēdē ilgāk, nu, es neskriešu rīt, es skriešu parīt. Un tāda apziņa es vienmēr trenējies. Un te tās sāpes ir tādas, nu, jūs vienmēr tāpat noskriesiet kaut kur ar 4 stundām, 15, 4 stundām, 20. Pēdējā teorija ir sāpju teorija, bet trešajā stadijā tas jau ir ar treniņiem. Ar sakot, tur ir tāpat kā tur ir grūti mācībās, viegli kaujā, tad te ir tās lielākās sāpes, pateicoties romānam, ir domāju, ka tev sāpes nebūs. Es nejusi. Tad šis ir mans pēdējais treniņa process, kas patreiz iet ceļā uz Tokiju. Un tad es domāju pamainīt šo procesu un pirmo reizi nevis gatavoties, bet trenēties un vienā sakot visu savu dzīvi pakārtot attiecīgi maratonu treniņa procesam. Nu, teikt, ka es visu dzīvi pakārtot, tas būtu turbūt pārspīlēt. Es kļūstu antisociāls, ja praktiski nu, atsaku draugiem ballītes un tamlīdzīgas lietas. Tur ir kaut kas tāds visā tajā procesā, kas aizrauja, ka tu jūti, kā tev uzlabojās rezultāti, kā tu jūti, ka tas, ko tu dari, tam ir daudz, daudz lielāka atdeva nekā tā kā es varbūt iepriekš vienkārši skraidīju 10 un 20 svētdienā, piemēram. Ja. Es ieteiktu skriet vai nu ar gatavošanos, vai nu ar treniņiem. Tikai izlīmēt, kas ir labāks. Un atsakot, līdz finišiem jūs tiksiet ar smaidu sejā. Tas ir mans novēlējums. Tad, skaidrs, ka sāpes būs, bet izvēlieties neciest. Vienā sakot, trenējieties. Paldies!